Galvenais nopirkt kaut ko normālu, nevis kaut ko sliktu. 99% saka, bāc, kā vajadzēja toreiz to nopirkt. Es arī teiktu, ka nevajag meklēt tāds baigos laikus. Es teiktu, ka vienmēr kāds no viņiem nu, pazuda. Jā, grozījumu priešlikumu tu uzskati, ka varētu savādāk un labāk. Jā. Dāmas un kungi, labdien! Šodien mēs runāsim par hipotekāro kredītu. Kā iet hipotekārajam kredītam? Un tāpēc mēs pie sevis ciemos uzaicinājuši Ārti Zeļu no... Citadeles bankas. Jē, Citadele! Šodien arī pie mums ir Citadele. Bet galvenais ir tas, ka Ārtis ir sagatavojies. Un viņam ir statistika, un man patīk skaitļi. Es ticu cilvēkiem, visi runā, visi kaut kā izsakās, jā, tu arī kaut kā jūties noteikti, vai ne? Protams, par visu, kas noteikti. Bet man liekas, nekas nevar būt patiesāks par skaitļiem. Bieži vien ir emocijas iesaistītas, arī visā tajā ir kaut kāda doma, idejas, viedokļi, bet vienmēr, teiksim, nu, ir vērtīgi pastīties uz skaitļiem. Bet ne tikai uz skaitļiem, bet arī tas ir labs pamats vai arī, nu, segums, jebkurai sarunai, es domāju, arī viedokļiem. Jā. Kā iet hipotekārajam kredītam, kā iet bankai, nu, vai bankām, cik daudz nauda tiek dota, cik daudz nauda tiek ņemta un lietas tiek darītas. Mm. Šobrīd viss notiek, vai nekas nenotiek? Ja paskatāmies nedaudz atpakaļ tādā vēsturē pēc pēdējās tās lielākās krīzes, kas mums ir bijusi ekonomikā, tas tais 7. 8. Gads, okay. Ja skaita atgūšanos, tad principā vēl ilgāk pat varētu teikt, tad, nu, pēc krīzes periodā principā sekoja tāda ļoti veselīga atgūšanās, gan nekustamo īpašumu vērtībās, cenās, tā skatā arī kreditēšanā. Pēc krīzē principā tika pieņemts ļoti daudz regulējumi, un kas ir ļoti labi regulējumi. Pirmkārt, teiksim, tā liek cilvēkam padomāt, vai viņam kredīts ir piemērots, var skatot, lai cilvēks nepaņemtu pa daudz. Tā ļoti vienkārši, nu, skatoties, lai viņš nenopērk to, ko nevajag, un pa daudz. Tur tik izslēgts numur viens ir tas, ka tu nevari nopirkt īpašumu bez savas naudas vispār, vai tev nav cits īpašums vai kas, 100% kreditēt nedrīkst vairs, to mēs esam iemācījušies, plus arī uz maksātspējas, kādiem rādītājiem tik noteikti zināmi sliekšņi. Un tur arī vēl tie iekšējie filtri saistībā ar tām fake algām, fake vēl kaut ko, red flag ir kaut kādi ieviesti un... Un vairs, ja tā var teikt, muķīt ir grūti. Par to kredītu izsniegšanu šobrīd, kas ir tas, kā tu norakstrot to bildi pēdējos divus gadus? Pēdējos divus gadus mums iet kā pa kalniem, nu, ja tā var teikt. Nu, principā tā, līdz 2022. Gadam, neskaitot pat Covid, kredīti izsniegtie, principā, kāpa, pakāpeniski ļoti mēreni kāpa. Tātad, ļoti mēreni gadu, kāpa līdz Gadu, jā, ar katru gadu, principā, izsniedz ar vien vairāk un vairāk lielākas summas, bet pakāpeniski. Īpašu vērtību pa 3-5%, nu, ritīgi garlaicīgi. Jā, tieši tā. Garlaicīgi, bet salīdzinoši droši un veselīgi. Bija patīkami, jā, es atceros. Jā. Principā, tad tagad tāds vienmēr pēc, nāca Covid, nāca karš, vienmēr ļoti tāds strauji viss apstājās, un tad ir pareizi kaut kāds periods, kurā atgūstās, vai arī cilvēki aptver, kas vispār notiek, kas ir normāli, es arī, nu, es kaut kāds pirkums apsvērtu, vai ņemt kredītu, vai neņemt, vienmēr kaut kāds mēnesis, divi cilvēki saprot, kas ir noticis, it kā, nu, teiksim tā, pieņem to realitāti, vai kāds nepieņem jau no realitāti, un tad izdara attiecīgi lēmumus. Tāpēc 22. Gads īstenībā līdz tam pašam, nu, kaut kādam jūlijam, augustam, kad Eiribors strauji, principā, cēlās, bija salīdzinoši labs gads. Tika izsniegti aptuveni 60 miljoni jauni hipotekārie kredīti katru mēnesi. Ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo garlaicīgo periodu, kur tur auga varbūt pieaugums, viņš tāds tik pat vairāk vai mazāk? Principā viņš aptuveni pa kaut kādiem pāris procentu punktiem ar katru gadu kāpa. Tātad katru gadu bija tāda mērena izaugsme. Tagad, kad sāka celt to Eiriboru, tie mēneši tāpat bija tikpat daudz vai mazāk? Nu, tur bija viennozīmīgi tajā mirklī, arī līknē mēs redzam, tik līdz Eiribors tik sāk celst, tad ļoti, ļoti pārliecinoši, principā, visas līknes sāk iet uz leju. Gāja uz leju, jā. Bet mēs redzam, ka ir spaiki, un tie spaiki ir, man patīk, ka tas ir tas pats, kas ir darījumu skaita ziņā, kad mēs pētam darījumu skaitu, tas ir, ka tiek nodots jaunceltnes pareizi, jā? Jā, precīzi, tieši tā. Jo tad tā nauda arī tiek izskaitīta, un...
Jā. Jo, lai saprastu arī jaunie projekti pēdējos gados 21. principā 20. 21. 22. Sāk spēlēt arī lielāku lomu, tie apjomi nu, auga tiešām, ja ņem procentu sēriju vai dzīvokļiem jaunajiem, principā jaunie ar katru gadu auga. Bet, nu, tie spaiki, jā, tieši tā viņi ir, kad nododās projekts eksploatācijā, bet mēs redzam, cik mēs tas tirgus īstenībā nav ļoti, nu, nav liels ļoti. Nav liels, jā. Jā, tieši tā, jo katrs projekts ar kodiem 70, 80, 120 dzīvokļiem, mēs viņu momentāli redzam, principā kredīti izmaksās. Jā. Tāpēc arī ir tā, ka tas pagājušā gada beigas, ja tu skaties savu statistiku bez jebkādiem paskaidrojumiem, bija ļoti, ļoti labs. Jā. Principā gada beigās 12. Mēnesī, decembrī bija bankām Jā. Izmaksas, hipotekāriem kredītiem, darījumu skaiti bija daudz, Jā. Summā ar mēri, kā grib bija daudz. Bet, ja mēs, teiksim, izslēdzam to spaiku, ko labi redz grafikā, tad visticamāk tur tāds pats tāds slitkalniņš, kā sākās no, Jā, no jūlija, augusta, Jā. Tad viņš visticamāk tā arī turpināties, ja nebūtu jaunie projekti nodošana eksploatācijā. Tā augšupeja no augusta līdz augustam, jā? No jūlija līdz augustam. Jā. Kas tas ir? Tie vienalga kaut kādi jaunie projekti, bet nu, tur dažādi viņi, jā? Jā, viņi ir dažādi. Kaut kur, teiksim, bieži arī kaut kāds, nezinu, viens reģions kļūst nedaudz aktīvāks. Un plus arī sezonalitāte. Vispār, nu, teiksim, bankā strādājot jau diezgan katru jā. Gadu ir redzams, teiksim, tas, ka gada beigas ir aktīvāks jaunajiem projektiem. Pavasars, vasara, jā. Zemes, privāta jā. Mājas, viss pārējais. Nu, tā, ka to jūs visi noteikti labi arī redzat un zinat. Tāpēc tur noteikti ir vēl tā ietekme, bet nu, vasara pagājušajā gadā bija diezgan aktīvi. Klienti pirka, meklēja, skatījās, nāca uz banku, bija gan konsultācijas, gan arī darījumi, tā ka viss bija, nu, nu zināmā mērā līdz mirklim, jā, kad Eiribors strauji kāpa. Un tad, kad Eiribors kāpīja, tad ar katru kāpumu mēs redzam, ka ir tas pieprasījums skaits mazāks, bet nav tā, ka pieprasījums skaits uz līgumu skaitu ir nu, mazāks. Nu, ar domu, ka tagad mazāk klientus jāielaiž bankā, lai noslēgtu vienu līgumu. Nu, kad pārliecinošāk tie klienti ir. Tas tā ir vai tas tā nav? Es teiktu, te var izdalīt tādas divas daļas. Pirmreizējā konsultācija, tādi, kas atnāk aptuveni pakonsultēties, nē. Jo okay. tur ir diezgan, patiesībā tādas konsultācijas, ja šo un pagājušo gadu salīdzinu, vai tādas, nu, tīri informatīvās, viņas ir diezgan daudz, viņas nav ļoti krituši šobrīd. Okay. Cilvēki nāk interesējās, viņi paskatās, cik būtu tur maksājums, cik būtu tāda yeah. maksājums, bet tad jau tādi, kas iet tālāk, tie ir tiešām... Tagad mazāk, jā. Tie tiešām ir mazāk, ja skatās līgumus par tādām kārtīgām konsultācijām, yeah. viņš ir augstāks tā attiecība. Līdz ar to, yeah. katrs, kas pēc tās pirmās saprot, ok, man šis der, man yeah. patīk īpašums, man viss sanāk, es gribu, un iet tālāk, tad viņi, nu, teiksim, tad to mazāk, proti, jā, tad tie procesi tieši... iziet līdz galam, tieši tā. Bet tas sākot, tad jau jums tās pirmās konsultācijas uzlabojušās. uzlabojušās, jā, nosacīti, bet no, jā. Mēs labprāt aprunājamies tiešām ar cilvēkiem, paskatāmies, kas un kā. Okay. Tās jaunās cenas ir augstas, nu, salīdzinoši ar vēsturiskie. A kā ir ar kredītiem? Tad sanāk, ka tos kredītus tagad ņem 30% vairāk, vai nē? Un tas ir labs jautājums, jo principā vajadzētu būt, ka vidējā kredīta summa ir augusi. Nu, ja ņem vairāk, ka viss principā, nezinu, pēdējos 3 gadus ir kļūst dārgāks, tad vajadzētu būt kā augusi. Bet Jā. Uz tā rēķina, ka šobrīd cilvēkiem nu, šī kopējā procentu likme ir salīdzinoši augsta, tu līdz ar to tā tendence ir, ka pērk vairāk nedaudz lētāks, teiksim tā, nu, lietas vai vairāk īpašums. Vairāk darījumu notiek lētākā segmentā? Jā, principā vairāk darījumu notiek lētākā segmentā, kas pats par sevi nav lēts, un tāpēc vidējā summa saglabājas plus mīnus līdzīgos līmeņos. Bet uz tā rēķina, kad arvien mazāk ir lielās summas, nu, lielās, domāju, 200 tūkstošo yeah. iz augšu, piemēram, tad tā vidējā summa kaut kur, nu, tur pat arī paliek tādos pašos līmeņos. Tā, šobrīd es teiktu tā, viņa ļoti strauji nekrīt, viņa ļoti strauji nekāpj, bet alga, viņa, teiksim, nu, tā vidējā summa, viņa ir līdz 100 tūkstošiem. Es teiktu, ka vairums komercbankās. Padomu sēriju veida dzīvokļi īstenībā iet nu, daudz, teiksim. Tad es domāju, ka tā ēku renovācija, biedrības renovēt, vēl kaut kas varbūt uzturēt, varbūt kaut kā tam segmentam attīstīties, tagad labs laiks. Jo nav tā, ka visi tur tagad laižās no tā prom, vienkārši meklē kaut ko labāku, šai pašā segmentā. Nu, un tad sanāk, kad tie īpašnieki, māju iedzīvotāji varētu censties uzlabot ēkas, varbūt tur to vidi, ēku pagalmos, varbūt, es nezinu, ko vēl, bet cilvēki tur pirks un pērk. Pavisam noteikti, teiksim, ja man pajautātu, tas ir mans subjektīvais viedoklis, bet ja man pajautātu, teiksim, šobrīd tādu,
nu, nezinu, visējošāko segmentu, es teiktu, ka tas ir padomu sērija veidā laba sērija, kvalitatīvi uzturēta māja, ar labu fondu, ar pārdomātu varbūt nu, cilvēku jau vīziju, kā viņi to māju vēlas uzturēt, un kvalitatīvs foršs iekšējais, teiksim, remonts dzīvoklim. Nu, tāds labs sērija veida dzīvoklis, paliels, šobrīd ir ļoti likvīds. Jā, to mēs arī redzam savā pusē. Mēs to redzam katru dienu. Tas ir šobrīd tāds, kaut vecie jaunie projekti, bet ar izņēmumiem, kur jau kaut kādas... Tie, kas ir labi. Jā, tie, kas ir labi. Un tādu nav daudz īstībā. Tādu nav daudz, un liela daļa to veco jauno projektu tādi varbūt... Pārāk lieli, pārāk energo neefektīvi, ja tā var teikt, bet ir daļa, kas ir labi. Jā, tieši tā. Teiksim, padomu sērīvēt noteikti, tur es piekrītu un pievienojos, ka labi dzīvokļi ir topā, tad nu, pa jaunajiem es vienkārši ļoti vēlos uzslavēt, ka viņi vispār šobrīd, nu, kad tiek būvēti jauni projekti. Jo kopumā, lai mēs saprastu, šobrīd, teiksim, tas risina kaut kādu īstermiņu problēmu. Nezinu, kāds varbūt nopērk tagad uz 5 gadiem, pēc tam tomēr vēlās kaut ko jaunu, vai arī māju, vai dzīvokli, kaut ko tādu. Jo kopumā šobrīd Latvijā, nezinu, varbūt es redzēju to pētījumu, bet trešdaļa Latvijas iedzīvotāji dzīvo ģimenei, nepiemērotā platībā. Jā, un tas ir viens no augstākajiem, vai pat augstākais rādītājs. Līdz ar to jauns Eiropā projekts. Eiropā tas bija laikam zemākais, nu, sliktākais sliktākie apstākļi. Vidēji Latvijā, tur, cik tur procentiem cilvēku bija dzīvē neatbilstoši telpu vai kaut kas tāds. Jā. Var sakot, tur ģimene dzīvo divniekā vai kaut kas tam līdzīgs. Jā. Tā, tieši tā. Līdz ar to jauns projekts vajag, vajadzēs ļoti kolosāli, ka viņi tiešām tiek celti un agri vai vēlas, domāju, katram tam dzīvoklim būs savs pircējs, tāpēc tādā ziņā ir forši, ka tas fons aug, jo, nezinu, vēl 3-4 gadi atpakaļ, manuprāt, visas pārsvarā labiem attīstītājiem mājas, kuras nodevās, jau praktiski bija izpārdotas. Nezinu, bija 1, 2, 3 dzīvokļi palikuši pie nodošanas eksploatācijā. Jā. Līdz ar to tā vēlme kaut kur dziļi apakšā pavisam noteikti ir un pircēji būs. Jā, un ko tu domā par rajoniem, reģioniem, tā summa, ko es redzu arī, kas ir ties līdz 100 tūkstošiem, kvalitatīvai dzīvei tā telpa pieejamāka būs ārpus Rīgas pilsētas. Tā taču ir, vai, ne? Vai nav tā, ka tur kredītu skaits ir lielāks tagad apkārt, vai tu to neesi pamanījis? Principā, nu, es teiktu, ka tas nav ļoti krasi mainījies. Nav krasi mainījies, Nē, es teiktu, privātmājas zemes ir noteikti pēc Covid tā tendence ir, ka cilvēki meklē kaut kāds foršas zemes, nezinu, pie ūdeņiem, ārpus Rīgas, pie jūras, jā, tieši tā, kaut kur ūdens ir diezgan svarīgs arī faktors, bet ja ņem tāds dzīvokļu dzīves vietas, nu, tad Rīga ir viennozīmīgi, nu, tāds lielākais punkts nekustamā īpašuma darījumiem. Protams, nē, šī statistika ir pa visu Latviju, tā nav tikai Rīga, tur noteikti ir Liepāja, Valmiera, tur arī, tur ir sava veida izaicinājuma problēmas, kādam nav problēmas, nu, tā, ka kopumā tas tirgus, jā, viņš ir, nu, tāpēc saka, varbūt tā summa 40, var likties Rīgai pa maz varbūt, bet saka, tur ir iekšā visu Latviju. Par to veco fondu ir jau tā, ka pārdod kaut ko pērk vietā un tad paņem ekstra kredītu. Nu, tu pārdod divnieku, paņem pērc trīnieku un tad tu aizņemies 40, piemēram. Tā kā tas ir tāda dabīgā rotācija un viņi nekur nepazudīs. Noteikti. Un to dzīvē kvalitīvu alpu tāpat gribēs telpu un tad, nu, jā, vienkārši maina tos īpašumus. Un tur ir, ja nevarēs jauno, nopirks veco, bet vismaz trīnieku nevis dzīvos vienniekā vai divniekā. Un kamēr tu esi jauns eksperts, tu arī kaut ko, kas ir prātīgi, nu, nopirkt teorētiski. Tas nav nekas slikts, nopirkt īpašumu arī lietotā mājā, lietotu, bet tu viņu neīrē, tu viņu pērc, tu viņu izmaksā, tu rēķinies ar to Euriboru, vēl kaut ko. Vienmēr būs pirmās iemaksas jautājums, ka man vajadzīga sava nauda. Jā. Kopumā man tā sajūta ir, ka Latvijā, teiksim, ienākumu līmenis vai tāds pret mūsu īpašumu cenām, protams, vienmēr gribētu uz lielāks ienākumus. Visiem, protams, tā kā es nav šaubu, bet teiksim, ienākumu līmenis pret, ja par kaut kāda īpašuma iegādi, mums ir diezgan labā situācijā mēs esam. Tāpēc, ja cilvēks, ot, man vajag vieninieku vai divnieku, vismaz kur dzīvot, viņš atnāks pie jums, es domāju, jūs viņam atradīsiet noteikti kādu īpašumu, kas viņam sanāks. Nu, tur praktiski nav šaubu, ja viņš strādā oficiāli algotu darbu. Praktiski to var izdarīt, praktiski jebkurš. Un līdz ar to, tad tas ir pieejams, un kāpēc tas ir forši, zināmā mērā, uz šo soli noslēgties, jo tas vienmēr kalpos
numur viens, tu nošauji, ka tu vari dzīvot, ka tur, kur dzīvot, tas jā. Ir viens. Nu, un, tu, principā, ir, jā. Jā, un tu krāji pirmajai iemaksai kaut kam foršākam, jā. Kur tu plāno izaugt vai, vai tā kā iet. Līdz ar to tu uzkrāji, iegūstot no tā labuma, ka tev ir kur palikt. Tāpēc, jā, tāpēc jā, un ja jā. Palīdz vēl nekustamā īpašuma tirgus, uz to gan nevajadzētu baigi. Nu tā kā tendēties, ja tu neesi profesionāls. Vajag reiknāties, ka var arī nebūt augšupējošs tirgus un, un tas nav nekas slikts, bet... jo tev jebkurā gadījumā, nu, tu taču nepērci tur vienam, diviem gadiem, rekur bija jautājums krāt jaunajam projektam vai pirkt sērīnieku tagad. Tur nav jautājums, vai tev krāt vai pirkt tagad. Ja tu vari atļauties tagad nopirkt, tas ir doma maksāt uz maksājumus. Un tu zini, ja palielināsies maksājums vienalga, tu varēsi samaksāt viņu un tev, tu vari to atļauties, tad ieiet nekustam īpašam tirgu ir izdevīgi. Jebkuram, jebkurā brīdī ir real estate, ir laba lieta. Būt īpašniekam ir labi, jo tagad tu nopirks nekustam īpašumu, tu esi īpašnieks, owners, tu esi iekšā tirgu, nevis skaties viņu, ja? Un tu jau iegūsti tās, tos iegūmus, kā esot īpašnieks, pareizi. Tieši tā, tieši tā. Un galvenais nopirkt kaut ko normālu, nevis kaut ko sliktu. Nē, nē, viennozīmīgi, teiksim, nopirkt kaut ko labu, normālā vietā. Es nezinu, es tiešām, cik es arī runāju kaut kādiem paziņiem vai kolēģiem, neviens, teiksim, nav nožēlojis, teiksim, viņš nopirkt, tiešām normāli, nav kļūdies izvēlē, un nevajadzēja tad pirkt, nezinu, kaut kāds 5-6 gadus atpakaļ. Jā. 99% saka, bāc, kā vajadzēja toreiz to nopirkt. Nu tā, jā, jo tu vienmēr pēc tam redzi, ka tās cenas ir bijušas nu, zemākas, jo tikai pēc tam es arī teiktu, ka nevajag meklēt tāds baigos laikus, labos, sliktos, jo mēs viņus neredzam. Tieši tā, tieši tā. Nevis vai tagad... vajag pirkt. Jā, jā. Vajag pirkt, protams, ka vajag. Jā, jā, un arī tāpēc es saku, varbūt esmu nedaudz tādā... uz pirkšanu varbūt tādā agresīvākā yeah. ziņā dēļ tā, ka bieži vien mēs kaut kāds lēmums, nu, teiksim, atliek mums vēlāk. Protams, pie prātīgiem aprēķiniem, izmantojot ekspertus, jūs, nezinu, pie īpašuma, bankas, pie aprēķina, ja visi saka zaļā gaisma, dari to, nu, principā, no mūsu puses, tad ir jādara. Bet galvenais izvērtēt savus iespējas arī čakarēties. Nu, ja ņemt būvniecību vai ņemt remontējumu vai ņemt gatavu. Nopirkt gatavu dzīvokli, tā vispār nav baigā māksla, ja godīgi. Galvenais izdarīt visus soļus pareizi un izvērtēt, vai tu to var izdarīt. Nākamā tēma, ko es gribētu ar tevi parunāt, ir, ko tad cilvēki visvairāk pērk kredītā? Principā izņemtās būvatļaujas aug, mums nesen arī tā apkopojām statistika. Principā, kā kurā reģionā, tāpēc, bet kopumā, jā. Saprojektēji nav variantu, ir, jāņem ārā būvatļauja, lai viņa ir tur. Jā. Zemju tirgus gan es teiktu, ka šobrīd nav ļoti aktīvs, teiksim, tā ir sevišķi šis gads. Zemju vairāk neražo, tas ir labs pirkums. Un ja tas ir izvērtēts pirkums, nekāda vaina. Slavens citāts, jā, zemju vairāk nepaliek. Tā. Jā, viņa tik ir. Un tāpēc, ja tas vēl nerada papildus izmaksas, ja neskaita nekustamību nodokli un... Un tā, tie jau, man liekas, ka forši. Galvenais nesēdēt uz viņu, ka nagini iet, ko lai viņu dara. Atstāja viņu aizmirst. Jā, tieši tā. Kur, kam, prieš kam ņem kredītu, redzam, ka būvniecībai nemaz tik daudz neņem. Maz. Vispār neņem. Jā. Nu, kas tas ir 5% pareizi? Jā, šie ir Citadels dati, bet cik arī bankas parasti prezentē, kādai izauga varbūt līdz 10%. Ir, kam ir 10, ir laikam, kur ir 10. Tie, kas sadarbojas ar Līvas grupu, vēl kaut ko vairāk iespējams. Tur uzreiz pakaļ met projektu. Jo, jo katrai bankai, teiksim tā, viņiem ir kaut kāda savu klientu bāze, jā. Un tad... grūti teikt, kāda ir tie iemesli, teiksim, jo jāstās vidējie vecumi, varbūt kas kādam ir jaunāka auditorija, bet kādam vienmēr portfelī būs vairāk drusku būvniecību, kādam privāta mājas, bet kopumā viņa nav daudz. No tad tie nav 20%. Nē, tad tā nav puse noteikti. Nē. Es teiktu, nekļūdīgi komercbankās lielākā daļa ir dzīvokļi, gan jaunie projekti, gan... 70%. Jā, šeit gan bankām var atšķirties, zinu, kad bija vienā mirklī arī pa mēnešiem, kur bija pusi uz pusi. Ir mēneši noteikti, kad arī pārveļās jaunie projekti vairāk pirms nodošanām eksploatācijā, kad ir vairāk pa pusi ir jauniem. Jā, tas jā, bet ja mēs izdalām uz gadu. Uz diviem gadiem, jā, piemēram, šis ir uz diviem gadiem, tad aptuveni, jā, mums šobrīd izstāsta, ka ir aptuveni 30-70 ir tas sadalījums, un sevišķi tagad viņš arī spilgt iezīmējās. Un galvenais, ka arī jaunie projekti 30, nu, no kopējā privātmājām ir 30%. Kredītu ņem, un atkal tālāk, ja mēs dzīvosimies 30% jauniem projektiem. Tad... Un mājas, es teiktu, ka mājas, es
arī būvniecība, principā. Ja, ja skatās vispār būvniecība, izsenis ir diezgan sarežģīts process. Jā. Gan, gan no pašas būvēšanas, gan no finansēšanas viedokļa, bet uzlabojās. Atrast arī, kurš to darīs. Jā, jā. Bet uzlabojās, vai ne? Uzlabojās, noteikti. Jo... A, kas, kāpēc uzlabojās? Tāpēc, kad visi tā sūstās par to nozari un saka, ka pilns ar metējiem un tā visi tā saņemās. Un... Vai, vai kāpēc? Es noteikti nezinu, es trāpišu tam galvenajām iemeslam, bet Jā. Pavisam noteikti palīdz šobrīd tāds rūpnieces ražotās mājas. Ir ļoti daudz labi ražotāju māju un principā tā galvenais iegūms, kas ir no viņiem, kad ir tā skaidrība. Ja kā bija agrāk notika būvniecība, principā ir nāca klients pirmām kārtām, ja viņš pats bija projektu vadītājs visam tam, jā. Viņš pats daļai bija būvnieks, vispārējais, jā, jā, klients, viņš ir būvnieks, jā, un tad bija aptuveni, nezinu, 11 darbu veicēji, kur viens liek pamats, viens liek jumtu, viens, nezinu, špaktelē, viens liek laminātu apdaru vispārējo. Es teiktu, ka vienmēr kāds no viņiem, nu, pazuda. Jā, pazuda, bija čakars, jā, jā. Un klients tāds mājās jā. Atver rasējumus uz galda vakarā darba un domā un skatās uz to maksājumu grafiku vai kas nu, tur izmaksas vai kārtas. Tā mēs mainījās, cenas mainījās. Līdz ar to es teiktu tā, ja klients pats nav tā kā būvnieks vai tajā būvniecības procesā ļoti dziļi, tas klasisko, ir sarežģīts process. Klasisko tradicionālo būvniecību, es vienmēr esmu sapratis, ka tas ir tā, tu noliec savu darbu malā un reāli ņem atvaļinājumu uz gadu. Un būvē māju. Jā, tā ir, tā ir. Nu, otrs variants, protams, vienmēr tirgu var atrast kādu ļoti, nezinu, jaudīgu būvnieku, kas piedāvā pilnu procesu. Protams, tur būs cena. Kaut kādas 100-200 kvadrātā. Nu, kā minimums. Jā, Es pērku tā kā produktu, principā, šobrīd to māju. To pašu, nezinu, tās rūpnieces skrežotās mājas, es rekuru ir tipveida projekts. Viņi tādas ceļ. Ļoti skaidra apmaksas struktūra, tev ir laika līnija, pie kurām pārsvarā, cik mums ir pieredze bijusi, arī ražotāji, būvnieki, pat grūti nosaukt, kā teiksim, ļoti pie viņiem arī pieturās un tiešām reizēm 3, 4, 5 mēnešu māja ir uz vietas. Un, principā, tu tajā procesā praktiski vispār neesi iesaisties. Labākais, kas var būt, un galvenais, kad arī tas price performance, nu tā kvalitāte, ko dabū ārā, ko tu dabū, nu, beigās, tur jau viņa neatpaliek no tā, kad kāds būtu sekojis līdzi, un tur viss pa daļām tradicionāli, kas būvniecība. Varbūt koka mājā ir savas nianses, bet tur nav tā, ka viņi ir sliktāk, viņi ir mazliet varbūt savādāk. Jā, jā, bet tieši tā. Daudzās lietās pat labāk. Tieši tā. Tas varētu palielināt īstenībā šo skaitu, ne? Es teiktu, tas varētu palielināt šo te skaitu, jo es saku, būvniecības kopumā, viņas kļūstot pieejamāks vai vienkāršākas cilvēkam, jā. Es domāju, ka varētu būt, kad vairāk arī izvēlēsies un nu, nonāks tiešām līdz tam. Jo privāta mājas, nu nezinu, 26%, 1/4 daļa, es teiktu, ja būtu vēl ko pirkt, varētu būt, ka būtu vairāk. A tās lielās privātmājas, kas maksā 250 tūkstoši, 300 tūkstoši lielās tādas, nu... Vai pērk? Nu, vai kā ir segmentā? Nu, mums ir tā, ka šobrīd ir tā, nolaidās ar mašīnu. Tās lielās. Lielās mājas, tur nezinu, 250 plus kvadrāti, jā. Ja tā varētu teikt, tur ir summā, tas aptuveni tas pats ir. 250. Jā, 220 arī ir tādas, kur jāpieliek roka. Vai jā, jā, jā. Līdz ar to es teiktu, tur mēs redzam to, ka tas ir cenas jautājums. Ja cenu samazina, teiksim, vienu, divas, trīs reizes nāk arī ar lielām mājām pie mums. 190 tūkstoši. Jā, piemēram, jā. Tad jau tā kā, ja es redzu, ka, ok, man tik liela māja nav vajadzīga, bet tā cena ir tik laba, ka es ar starpību varēšu 10 gadus viņu kurināt mierīgi. Viens. Jā. Nu, un tas, kad tās, kuras mēs runājam, tās mazās mājas, viņas, nu, sākot no 200 tūkstoši var uzbūvēt jaunas. Un tad sanāk, ka tev to veco vajag, nu, tur pa 30% kaut kādu iegūmu vai lielums vai vieta. Jā, tieši tā. Nu, noteikti lokācija ir liela nozīme, skaistā, ainaviskā vietā, tur var būt uz platībām bieži vien cilvēks tā kā pievar acis vai tur pa maza vai pa liela, bet kopumā es teiktu, nu, tas pieprasītākais segments, 120 līdz 160 kvadrātmetri. A kā vispār ir tām koku mājām, moduļu mājām, šobrīd moduļu mājām, daudzdzīvokļu mājām, notiek vairāk darījumu, pareiz arī dzīvokļu mājas, tagad Salienā ir, zinu, bija, vēl kaut kur ir, tu zini? Ir vairāki, zināmi, divi, kuras no galvas māk nosaukt, viens ir, abi ir pie Valmieras, viens ir Brenguļos, ir divi stāvu daudzdzīvokļu māja, un otri Mūrmuižā, tur, manuprāt, ir pat nemaldos, trīs stāvu koku apbūve,
Un tās ir, jā, daudz jokļu koka mājas. Līdz ar to, manuprāt, tādas pat vienas no pirmajām Latvijā, kas ir. Tāpēc tendence tāda ir. Ir vairāk uzņēmumi, kas drīkst viņas būvēt, kas ir labi. Tā, kas domāju, kaut kādu... drīkst. Ja es neesmu ļoti liels speciālis, bet skribot, ne katrs drīkst būvēt daudz dzīvokļa kokā apbūves. Jā. Nu, o, tie ir tā kā sertifikāts. Varbūt ražot nedrīkst. Varbūt iespējams. Ražot, ražot vai būvēt, ražoties visticamāk. Jā. Tā kā tur jābūt ar atsevišķiem pieļauju sertifikātam. Noteikti var, jo salienā ir. Kā, tieši tā, jā. Tieši tā. Tiem cilvēkiem, kas ir nekustam īpašam tirgu, ja, viņi ir tirgu, viņi ir iegādājušies, viņiem ir kredīti maksājumi, bet nu, mēs jau zinām, pēdējos 2 gadus Eiribor kāpi, maksājumi kāpi, kļūst dārgāk, viss kļūst dārgāks, ja pārtikas veiklā ir dārgāk, ja. Un tad varētu domāt, ka nu ir slikti un viss, nu, knap, nu cilvēki tiek galā ar kredītu maksājumiem vispār. Esmu dzirdējis, nu, tagad arī Saimā tu dzirdēji, vai ne, tagad likumprojekts. Ko tu domā par to likumprojektu? Tā ir laba iniciatīva vai nav laba iniciatīva? Tas mans personīgais iedoks, teiksim, tā, ja to iedala, nu, divās daļās, es teiktu, man ir atbildi. Iniciatīvu palīdzēt tiem, kam šobrīd ir grūtības septi hipotekāro kredītu dēļ Eiriboras, teiktu, ka tā ir laba iniciatīva un tā ir laba ideja. Jā. Par atsevišķām niansēm, teiksim, kā to darīt, tur visticamāk, kad varētu labāk. Grozījumu priešlikumu tu uzskati, ka varētu savādāk un labāk, jā? Tad, nu, to pagaidām grūti komentēt ir, bet nu, tāds mans personīgais viedoklis, ka viņam būtu jābūt mērķētākam šim te atbalstam. Nevis tā kā visiem, kam tas ir vajadzīgs, nav vajadzīgs, bet tiešām pagaidām tiem, kuriem... Pagaidām viņš ir tā kā visiem dara, ja? Pagaidām viņš izskatās, viņš ir tādā redakcijā, ka viņš der atlaidis visiem tieši tā, kas ir par to dzirdējuši vai uzrakstīs iesniegumu. Nu, tā kā atbildot arī nedaudz, kā cilvēki tiek galā, līdz ar to mēs redzam, jā, vai kad, kam vajag palīdzību. Jā, tieši tā, līdz ar to tad, es teiktu, kad tur ir diezgan redzama kredītņēmēja daļa, kas būtībā nav noteikti lielākā, jo šobrīd mēs redzam to arī, nezinu, pēc pēdējās Latvijas bankā reģistrētās statistikas, kad nu, kavējumi nav aptuveni 90% no iedzīvotājiem. O, tas man ar to, mazliet tā kā... pārsteidz. Nav tā, ka es gaidītu tur baigo vilni ar nemaksātājiem, vai ka tagad pēkšņi ļoti grūti, bet... Arī citas bankas saka, ka to nemaksātāju nav daudz. Paskatoties to plaši. Latvijā mēs dzīvojam, tur, nezinu, nu, tur 2 miljoniem nav gan tu, bet esam kopumā. Jā. Daļa, liela daļa iedzīvotāja, viņiem nav hipotekārie kredīti. Tas ir automātiski, kas tos viens izņemās ārā no sabiedrības daļas. Tieši tā. Tad tiem, kam ir hipotekārie kredīti, tad viņiem ir kredīti, to es tagad nepateikšu no galvas. Manuprāt, mazākā daļa, jā. Bet tā ir arī ekonomiski aktīvākā protams, un maksāt spējīgākā daļa. Protams, tieši tā. Bet lielai daļai no viņiem par cik latvieši vispār mēs esam tādi, ka mēs bieži nemainam dzīves vietas. Tāpēc arī kredīti hipotekārie bieži vienā ir ņemti. Tikai vienkārši krīt. Viņi krīt un viņi ņemti ļoti sen. Viņi ņemti tiešām, nezinu, 10, 12, 15 gadus atpakaļ. Kāds tulīt jau noseks un līdz ar to, kas automātiski pazūd varbūt no šīta lielā trieciena Eiribor, ir visi tie, kam kredīts ir ņemts, nezinu, sen. Sākumā tiek maksāt lielāki procenti, tad samazinās, un tā attiecība pārveļās uz tādu lielāku krietni pamatsumu, jo kad jau ir pāri pusē grafikam. Iz ar to šie cilvēki sevišķi viņiem vēl ir mazas pievienotās likums procentu, viņi procentos maksā tiešām ļoti maz. Nu, viņi maksā, viņiem, nezinu. Viņiem vienkārši ekstra pa Eiriboru jāmaksā, bet mēneša maksājums nav tās, ka tagad mirstamā kaita. Lielākā, nu tiešām liela daļa viņiem, nezinu, palielinājies maksājums par 30-40 eiro, piemēram. Tas tiešām ir tas, kas piebeidz varētu teikt to budžetu līdz galam ģimenei. Un tāpēc kartie, kas ir tikko pagājuši gadu, aizpagājuši gadu, pirms 3 gadiem pirka. Paņēmuši. Nu, pa maksimumu. Jā. Nu, tie, kas ņēmuši tiešām lielu summu, ir, nezinu, vai liela būvniecība, privātmājas dzīvoklis, no svarīga liela summa, tikko ņēmas kredīts. Tur jā, tie maksājumi ir izauguši ļoti daudz. Un šiem cilvēkiem mans viedoklis ir, kad bankām būtu jānāk pretī, jādomā ar izcinājumu. Viņi pat nav jādomā, jo viņi mums ir. Kā jau arī daudz ba Komercbankas to tagad publiski pauduši, ka tie risinājumi vienmēr ir bijuši, viņi bija Covidā, viņi ir pirms tam bijuši. Vienkārši interesanti, ka tik daudz cilvēkiem ir tas kredīts un nav problēma. Protams, saprot, maksājumi ir lielāk un cilvēkiem nav patīkami maksāt vairāk, bet statistikā redzam, ka viss ir okay. Tas viss ir okay noteikti, neliekās tiem 6-7% vai arī vēl kas nav tajā statistikā, jo jāsaprot arī, lai es nebūtu pārāk tāds optimistisks, noteikti ir cilvēki, kas sedz savas saistības, bet dara to nebez grūtībām. Jā, tieši precīzi, tā, nebez grūtībām. Viņi atsakās varbūt pagaidām no ļoti daudz kā, lai spētu sekt šo te.
Bet es teiktu, ka jebkurā gadījumā tie ir jāliek klāt tajā kategorijā, kam ir jānāk pretī, kam ir jādomā risinājumi. Kas ir tā mācība varbūt? Nu, kopīgi, principā, ko mums varam mācīties, es teiktu tā, ļoti daudz mājasdarbi jau izdarīti bija pēc pēdējās krīzes, jo es saku, šobrīd, principā, mēs to statistiku, kādu mēs redzam, tas nav banku. Būtu savādāk, ja būtu palicis tā kā iepriekš, ja dotu visiem, tieši, kā pagadās. Un... Tieši tā, es teiktu, ka cilvēki tiešām atbildīgi Latvijā aizņēmās, tas ir rezultāts. Bankas atbildīgā kreditēja, tas ir otra monētas puse, un tāpēc tā statistika tagad ir nosalīdzinoši tik laba. Vēl ko papildus varētu, nu noteikti neparedzētas situācijas. Es teiktu to, ka tas pats, ka nekustamo īpašumu es pērku, nedomāt, ka cena vērtība tikai ies uz augšu. Vai arī ņemt kredītu ar domu, ka maksājums var tikai samazināties, principā. Ir jāprasa noteikti bankā, kādi ir scenāriji, kādi ir sliktākie scenāriji. Bet vienalga, es vēl gribu vērst uzmanību noteikti pirkt kaut ko tādu, kas ir likvīds. Nu kā Jā. Tu vari arī tikt ārā, ja nu kas ir? Es domāju, ar visu var tikt galā. Nav objektu, kurus mēs nevaram pārdot. Bet tas varbūt, lai palikt citai sarunai. Klau, Arti, man patika šī saruna. Bija ļoti vērtīgi. Varbūt tev ir kāds novēlējums cilvēkiem, kas skatās šo interviju? Uzticēties nozares profesionāļiem, būt nedaudz, varbūt, kritiskākiem šajā laikā, bet nepalaist garām izdevības un savus sapņus. Super, paldies, Arti. Dzirdējāt? Apkārt runā daudz un viss kaut ko, bet jums ir jāuzticās profesionāļu viedoklim, tāpēc mums būs vēl un vēl šādas intervijas piesakos šim kanālam un būs vēl. Paldies liels Artim un tiekās. Tiekās. Jā. Yeah.